Ar simbolisku ziedu vainaga nolikšanu piedaloties Krievijas vēstniecības Latvijā brāļu kapu komitejas un Sarkaņu pagasta pārvaldes pārstāvjiem noslēgušies rekonstrukcijas darbi otrā pasaules kara karavīru kapos Sarkaņos. Šogad šī ir jau 7. Piemiņas vieta, kur ar Krievijas vēstniecības finansējumu tiek veikta brāļu kapu rekonstrukcija. Ik gadu mēs cenšamies restaurēt 5 līdz 10 šādus objektus. Protams, lielāko vērtību pievēršot tām vietām, kuras joprojām apmeklē piederīgie vai lielā Tēvijas kara veterāni. Šis ir viens no šādiem objektiem, kam ir simboliska nozīme un kura uzturēšana kārtībā ļoti nozīmīga. Kā vēsta pagasta pārvalde arī līdz šim piemiņas vietu uzturēt iespējami pienācīgā kārtībā, taču uzzinot par Krievijas federācijas iniciatīvu, nekavējoties vērsušies vēstniecībā ar lūgumu rekonstruēt arī šo vietu. Mēs jau centāmies iepriekš arī ko, bet šeit bija tas stāvoklis diezgan dramatisks, bija tādi betona četstūrīši, kuri bija jau sadrupuši plāksnītes un uz kapu svētkiem un citiem kapu apmeklējumiem mēģinājumi tajā bezdarbnieku palīdzību sakopt. Šeit riņķī apkārt to redzēt, tagad skujieņi iestādīt un tās dobes ir izveidotas, tad auga te apstādījumi jau sen novecojuši un visas plāksnes, viņas bija marmorā, mēs savu laiku arī viņas burtus pārkrāsojām ar melnu krāsu, lai var izlasīt, uz šo dienu šeit izskatās pavisam savādāk, jā. To apliecina arī būvnieki, kas neraugoties uz lietaino laiku, darbus paveikuši iecerētajā kvalitātē un laikā. Šeit bija vecas betona plāksnes, viņas ir utilizētas un uzlikts bruģis, ka piemineklis izstarīts uz saremontētas siena un saliktas jaunas plāksnes. Darbs paveiks kvalitatīvi, skaisti un domāju, ka pašvaldībai arī ir prieks. Turpmāk ikdienā par brāļu kapu uzkopšanu tāpat kā līdz šim rūpēsies Sarkaņu pagasta pārvalde.